первые впечатления? Ты рад? Ты счастлив? Я очень рад. Очень рад. Как имя будет? Как будет имя у собачки? Я не знаю, я подумаю. Это девочка? Да. Ой. Красивая. Mēs atrodamies Ulubelē, lielākā dzīvnieku patversme Latvijā tā ir. Mēs esam Stopiņos, netālu no Rīgas rajonas, un lielākā palīdzība, kas mums ir nepieciešama, lai ikdienā apkoptu 400 dzīvniekus, 200 suņus un 200 kaķus, ir, protams, brīvprātīgie. Brīvprātīgie var iesaistīties visdažādākos veidos, palīdzēt gan ar naudas ziedojumiem, gan atvest kādas ļoti nepieciešamas lietas, gan veltīt pašu dārgāko, kas mums jebkuram ir, tas ir savu laiku. Lai kļūtu par brīvprātīgo, ir iesākumā jāatbrauc jebkurā sestdienā uz iesācēju instruktāžu. Pēc tam var saņemt šādu te brīvprātīgā palīga apliecību un braukt jebkurā ērtā dienā no 12. līdz 16. palīgā Ulubeles dzīvniekiem. Tas ir ļoti, ļoti svarīgs un atbildīgs darbs, lai palīdzētu jauniem saimniekiem izvēlēties suni vai kaķi, izteidzinātu suņus, samīļotu kaķus un palīdzētu arī pie atvesto lietiņu šķirošanas. Gaidām iesaistīties brīvprātīgos palīgus un esam atvērti, strādājam katru dienu apmeklētājiem no 10 līdz 5 un no 12 līdz 16. Katru dienu gaidām atbildīgus brīvprātīgos palīgus, kas mums palīdzētu suņiem, kaķiem ātrāk nokļūt mājās, lai viņi dzīvo ģimenē, jo jebkura patversme ir tikai pagaidu patvērums, tās nekādā ziņā nav un nevar būt mājas, un jo šeit dzīvnieciņš uzturas mazāk, jo tas ir labāk. Uz tikšanos Улубелē, Stopiņu novadā Līčos. Все разные здесь. Хочется всех забрать домой.